Liela daļa no jums jau ir bijuši mūsu semināros, bet es redzu ļoti daudz arī jaunas sejas, par ko ļoti liels prieks. Bet mikrofons mums nav, es gribēju pārliecināties, jūs tur pēdējā rindā dzirdat? Jā. Labi dzirdat, jā? Lieliski. Un es tā ātri izskriešu caur tai īsajai prezentācijai priekš tiem, kas nav bijuši mūsu savas dārzā. Un vēlreiz, vai visi ir bijuši Latvijas republika.info mājaslapā? Paceliet rūdzu rokas, kas nav bijuši. Tomēr diezgan daudz nav bijuši, ja? Tur ir noteikti vērts iegriezties, jo tas ir ļoti netradicionāls mēdījs. Un tur ir vērts arī apstīties apakšlapas, jo tajās apakšlapā, kas saucās Zini, ar divām izsaukuma zīmēm un jautājuma zīmi, tur ir arī pa stariem salikts apmēram tas materiāls un tie virzieni un tās organizācijas, kuras mums kļaujās un ar kurām mums veidojas diezgan skaists loks jau. Un tāpat tās angliski pastāv māsa, mājaslapa, National State, Nacionālā valsts tulkojumā. Ja? Un tā doma par nacionālo valsti, tas ir koncepts, kas ir universāls, ar kuru pilnīgi jebkura nācija varētu sakārtot savu vidi. Tāpēc, ka patreiz ir šis spēcīgais globalizācijas spiediens, un līdz ar to mums ir vajadzīgi instrumenti. Mums vajadzīgi instrumenti, lai varētu mūsu nācijas aizsargāt, un tas ir tāds juku laiks, jo globalizatoriem ir ļoti spēcīgi instrumenti, un tik daudz ir tehnikas avansētas, ja, kad katra kļūda rada milzīgus efektus, nācības, ja, un kļūdu summa ir izveidojusies ārkārtīgi liela, ja, un mēs viņus jūtam, mūsu sabiedrības brūk, un cilvēki daudz izbrauc, un nav tā viss, kā gribētos, bet šodien, aizējot no šeienes, jūs būsiet cerams nomierinājušies, jo mēs radīsim instrumentus, kā paķert tos gaismas spēkus un atbalstīt un sastruktūrēt tajā bumbā, tajā kolosālajā bumbā, ko jūras ir uzveidojis. Un tiem tumsas spēkiem, kas ir piepulcējušies šur un tur klāt, un iedot viņiem atvaļinājumu vienkārši. Un ļoti būtiski šajā konceptā ir tas, kad mēs ne ar vienu necīnamies. Mēs tikai iededzām tumsā gaismu, ja? Un mēs nevienam neko arī negribam pārmest, mēs tikai gribam pateikt lietas, kas nav apmierinošas sistēmiski, ja? Un kuras mēs varam izdarīt labāk. Un to visu darīt draudzīgi, jo visi cilvēki, pat ja viņi ir darījuši kļūdas, ja? Tādi ir daudz. Un ne tikai cilvēki, bet cilvēku grupas. Mēs viņiem cenšamies neko nepārmest, jo vainīga šinī konceptā ir sistēma, nevis individu. Ja? Tāpēc mēs vienkārši mēģināsim tik vaļā no šīs sistēmas, kas cilvēkus un arī visu dzīvo vidi jau nomāc un apdraud, un uztaisīsim to veselīgo sistēmu. Ja? Un tad, lai arī nav tā enerģija, tik daudz cilvēku pulcējās viens ar otru, un tik pukst un kņukst un tāda negatīva enerģija rodās, tiksim no tā vaļā. Šodien mēs mēģināsim atrast mērķi, uz kā visi varētu ar pozitīvu enerģiju doties, un lai neviens enerģijas, neviena enerģijas vienība neiet uz zudumā, lai viņa tiktu vienā virzienā, vienā vērtīgā darbības lokā. Un vēl viens jautājums ir tas, kad es personīgi uzskatu, ka mums ir ļoti maz laika, un tāpēc mans profesionālās zināšanas ir par radiāciju. Es esmu strādājusi ar radiāciju pēdējos 4 gadus,
Un es zinu, ka lielākā daļa no jums tūlīt tās nošokēties un nevarēs noticēt tā, ko es teikšu, bet mans profesionālais vērtējums ir tāds, ka radiācijas risku kļūdas sabiedrībā ir tādas šobrīd, kad iespējams, ka mums ir palikusi labi, ja viena paaudze dzīvē vidē uz planētas, pirms viņa kļūst neauglīga, jā, lielā mērā, avansētai dzīvē vidē. Un tālāk es jums drusīgi parādīšu dažas pierādījumus vienkārši tā fiksi, lai jūs saprast, no ko ir runa. Tātad lieta ir tāda, ka sistēma ir tik daudz kļūdām, ja, kad viņi kļūst paši iznīcinoši. Un līdz ar to man personīgi ir pilnīgi pārliecība, ka sistēma pati palūks mums, lai mēs sakārtojam visu. Ja, jo kad šīs sistēmas histēris ietumšas spēki apjēgs, visu šo pilno matrici ar iznīcinošajiem procesiem, tad viņi paši sapratīs, ka nu kaut kas ir jādara, ja? Un ko tad tā, ko tad mēs darām, ja? Lai uzreiz būtu visiem 5 minūtēs skaidrs. Jā, no piramidālās augstās akmens sistēmas, ja? Ir jādodās uz dzīvo, seno, tūkstošu gados pārbaudīto senu kultūru sakrālajām vērtībām. Tā kā mēs to tikko lokā izdarījām, ja? Tur radās uzreiz tāda enerģija, kas dziedē uzreiz visas planētas grūdus, visu viņu dziedē, ja? Ir sevišķi, ja to vēl darīt mežā, kur ir visas antenas pret debesīm koku veidā, ja? Un pie mātas zemes, nevis uz kona grīdas, ja? Tā kā tas risinājums ir nacionālo kultūru sakrālās šīs tradīcijas. Viņas sadziedēs šo slīmo kultūru, kas iznīca dzīvības planētas ļoti ātri. Ja? Un pie tā sistēmā atgriezīsies, kad viņi sapratīs, ka viņi ļoti paši tīcoši. Tas ir 5 minūtēs, lai visiem būtu tas īsā versija. Ja? Uzreiz skaidrs, par ko jūs runa. Bet, vārdu sakot, šeit ir tas pierakstīt šo mājaslapu. BSRRW.org. Ja? Tā ir mājaslapa, kurā angliski var apskatīties mūsu Baltijas jūras reģionu radiācijas risku procesus. Un smejiet vai ne, bet izskatās, ka pasaules militārā un atoma industrija ir ieplānojusi mūsu reģionā veidot kodola atkrituma kapsētas visai pasaulē ticamākais. Tas ir Zviedrijā un Somijā pašā jūras krastā, pie tā mēs vēl atgriezīsimies. Bet šeit, kā mums tad bija to rādītāju, ja? Šeit šī pusē ir valstis, jūs uz viņām mums klikšķiniet, jūs varat apsīties pa valstīm, un tur augšā ir cits rāmas, tur ir kā aizsargāties, tur ir ieroči, tur ir kodolatuma kapsētas, izmaksas, likumdošana un struktūra. Un šeit ir avīze, var attaisīt vaļā, un šeit apakšā visērtāk skatīties šo lapu, jūs skatoties last updated pages, ja? Jo tur ir svaigākā informācija. Un tātad, kāpēc ir tas trauc, ka varētu viena paaudze būt palikusi, ja? Tāpēc, ka tiek lietoti un eksperimentēti radioaktīvie urāna ieroči. Šeit piemērs ir Afganistāna, ja? Tur notiek urāna ieroču lietošana. Tāpat tās notika tas Irākā, ja? Un arī Bosnijā tas tika lietot. Un ir jaunās paaudzes urāna ieroči, par kuriem īsti nemaz presē vēl nav parādījies, jo parasti aiziet 20 gadi, lai dabūtu vispār informāciju par slēptajiem ieročiem. Tas tā nedrīkst turpināties, ja? Tas ir jāizmaina fix. Bet kas tad notiek? Notiek tas, kad aerosoli, kad šie ieroči uzsprākst, ja tur viedojas radioaktīvo vielu nano daļiņas, kuras ar gaisa plūsmām tiek pārnēcātas uz visu pasauli. Tie aerosoli iekļūst mūsu gaisa plūsmās, viņi tur nekad nav bijuši. Tas noticis pēdējos 60 gadu laikā, tas ir kaut kas pilnīgi jauns pasaules vēsturē. Tas ir eksperiments. Un tad notiek tālāk caur gaisa plūsmām, caur mūsu elpošanas orgāniem, viņi nokļūst mūsu asinsritē. Viņi sabojā mūsu hromosomas un bojā pašu DNS spirāles, tā kā tas ir ļoti nopietni.
Un tad ne tikai visādas slimības rodās, bet neauglīgi rodās. Un tad, ja mēs paspēsim, man tur ir vēl speciāls materiāliņš par Izraēlu, kurš jums var parādīt, bet varbūt labāk nekavēsimies, bet Izraēlā ir tāds noticis jau 10 gadu laikā, pat 40% ir pazeminājusies vīriešu auglība. 10 gadu laikā pat 40% kritusies auglība. Tas notiek, tas ir ļoti nopietni, ja? Un tas ir, ja agrāk bija 2/3 vīriešu, kādas bērnas donoru derīgi, tad tagad tikai 1/3 palikas derīgi, ja? Un tas ir tikai 10 gadu laikā, tas ir šausmīgi tas ir. Ā, nu jā, un šitas ir mums ļoti signifikants pētījums, kuri arī var tajā mājaslapā atrast. Un šeit ir kodoli ieroču, tā saucamie testi. Paskatieties, kā izskatās Krievija. Vai jūs to zinājāt? Jūs to varējāt iedomāties, tas jau ir tā sacīt jāsaka kodoli, kā šnotīts Krievijā zināmā mērā, jo ne jau tikai Novaja Zemļa un Kazahstāns, bet viss Krievija ir vienmērīgi. To pētījumu ir vērts attaisīt, tur 41 lapskus, tur katram sprādzienam ir savs eksakts mērījumu atsauca eksakta. Ja? Un tātad paši saprotiet, ka pazemes ūdeņi un neviens ar to nestrādā, lai attīrītu šīs vietas, šīs sprādzienu vietas, kur tā zināk ir iebraukas pilnīgā tumsā. Un tas viss tiek veikts caur zinātni, redziet, jo tas skaitās tie testi, ja? Un caur legālām struktūrām tas tiek veikts caur ministrijām, ja? Tāpat kā Černobiļas sprādziens tika pasūtīts īstenībā, ne jau sprādziens tika pasūtīts, bet eksperiments. Černobiļas eksperiments tika pasūtīts no ministrijas, tāpēc neviena arī nenotiesāja. Ja? Bet tur sešos līmeņos atslies drošība, lai to eksperimentu veiktu. Tas jau, kā sacīt, jāsaka, mums ir legālajās struktūrās vajadzīgs kolosālā ātras izmaiņas, un mēs viņus varam pieprasīt, parādot šos pierādījumus. Šeit ir mūsu reģions, Baltijas jūras reģions, Černobiļas nolījušie lieti. Tas ir tikai viens radioaktīvais elements, cēzijs, 137, pēc Černobiļas nolījušais, ja? Un tur ir augšā redzama tie rādītāji, un šeit tā redz, tad tā zilā josla ir diezgan, nu, nav tik rakti Latvijā, ja? Tas ir tā, kas ir jāsaka. A, kura krāsa, tad nevis saprast, tās krāsas šausmīgi līdzīgas ir? Nu, mēs varbūt neiedziļināsimies, tas ir no 2 līdz 3, jā, no 2 līdz 3, jā, no 2 līdz 3 un no 3 līdz 10, jā, tur Latvijā nav tik rakti, un mēs varam, kā sacīt, jāsaka, sakārtot šīs visas lietas, bet vajag kārtot, un tagad līdzekļi to nevajag, neviens neatliek, neviens neko nepārbauda, neviens gaisa plūsmas nemēra, viss notiek pilnīgi jocīgi. Bet, nu, Černobiļa, jā, tas ir, kā sacīt, jāsaka, arī tiek melots, ka nav nekādu seku uz veselību, jo tur notiks, tur pasaules veselības organizācija noslēgts līgums ar IAE neatklātas sekas. Un tas ir mūsu Baltijas jūras ūdeņi, ja? Tas atkal ir cēzijas 137, paskatīties, kas tur notiek. Tas taču ir pilnīgs unikums. Šī jūra ir atzīta Helsinku komisijas zinātnieki ir atzinuši šo jūru par visradioaktīvāko pasauli. Un vai tad mums kādu mēdītu stāstu? Mums ir jādeko un atpakaļ kontroli pār mūsu valsts struktūrām, jo mēs esam tā tauta, kurai šīs ir mājas. Un šeit ir tās iekārtas radioaktīvās industrijas iekārtas apkārt, kur vēl taisās arī celt dažas klāt, ja? Jo notiek atoma industrijas renesants, saucamā. Tātad, un šitas ir tās kodola atkrituma kapsētas pašā jūras krastā, 100 km virs Stokholmas, ja? Šeit ir tāds klāniņš. Šeit ir apmēram kādas, es nezinu, ļoti daudz 4-metrīgas kapara kapsules. Te ir apmēram 6000 kapara kapsules paredzētas ielikt, 4 metri līdz 1 metrs, ja? Ar viskārtīgākiem kodola atkritumiem. Un tas iedzis nav izvēlēts, tāpēc, ka viņš ir vislabākais. Tā vieta ir izvēlēta tikai tāpēc, ka tā bija vienīgā pašvaldība, kas viena no divām pašvaldībām, kurās abās ir atoma elektrostacijas, kuras atļauj vispār tādu projektu savā teritorijā skicēt un apskatīt, kas tur varētu sanākt. Ja? Pārējās viss atteica.
Protams, ja tas nav labāk, ne labākais iesa, un nekādā gadījumā tas nevarētu būt pie jūras, tā taču mūsu jūra, ja tur uziet, tur, protams, viss sūksies ārā jūrā, un to viņi arī paši atzīst, ka vēlāk tas sūksies, jo šo šie kodola atkritumi būs kaitīgi 45 miljārdus gadu. Visu atlikušo pasaules eksistenci. Tad mēs jau varētu parunāt par līgumiem un likumiem, par to mēs vēl atgriezīsimies, bet runājot par starptautiskajiem līgumiem, tad Euratom līgums ir tas, kas uzspiež visādas saistības Eiropas Savienības valstīm tīpaši piedarīties ar visādiem maksājumiem, jo viņš ir īstenībā jau pašā likumā, viņš ir virs Eiropas parlamenta, viņš ir virs Eiropas komisijas un virs augstākās tiesas. Un tad tur ir, protams, jāatgriežās pie šīm interesēm, kas tad izveidoja Eiropas Savienību un Euratomu, ja? Tas notika 50. Gada 9. Maijā, kad Parīzes deklarācijā atnāca Francijas, Rietumvācijas, Itālijas, trīs Benelux valstu, Belģijas, Luksemburgas un Nīderlandes interesentu grupas, ja? Parasti jau runā Francija, tur un tas un vēl kaut kas, bet tur jau bija vienkārši kaut kādas grupas, ne jau visas Francijas cilvēki, ko izdomāja, ja? Jo tam vajag vienmēr pievērst uzmanību. Tāpat tās ir ar Breton Woods 44. Gada naudas konvertibilitātes līgumu, kas īstenībā tika izveidots, lai 30. Gada krīze nevarētu atkārtoties, ja? Jo sakā, tur viņi ļoti daudz kolosāli speciālisti savācās un izveidoja, sabalansēja to visu. Bet, diemžēl, no 71. Gada vairs nestrādā šī Breton Woods sistēma, un mēs aicinām veidot Breton Woods divi sarunas, lai izveidot veselīgu naudas sistēmu, ja? Bet, diemžēl, mums nav likumdošanas struktūras, kas varētu mūs pasargāt no piramidālo spēku, konsolidētās un saplānotā kolonizācijas procesa, kas īstenībā ir jau mūsu Baltijā ļoti spēcīgā mērā noticis. Un tur es varētu arī ieteikt jums paskatīties Michael Hudson, amerikāņu ekonomu tieši ekspertīzi, kas atrodas ļoti daudz interesantos video internetā. Un šitas ir tas rādītājs tieši, ka visu šo teritoriju varēja palikt zem vienu Lisabonas līgumu, uzstādzot tikai vienu referendumu, varētu sakot divus, Īrijā. Un pie tā mēs vēl atgriezīsimies, bet ko tad mēs tagad varētu darīt? Kas ir tas labais jaunums? Tas labais jaunums viens no labajiem geogrāfiskajiem jaunumiem ir. Tas jaunums nav jaunums arī. Bet tā doma ir tā varbūt pajaunāk. Kad Latvija un Lietuva kopā, ja, viņas tik skaisti geogrāfiski veido sirdi. Un mūsu mīļā baltu teritoriju līdz ar to varētu būt nosaukt arī par pasaules sirdi, ja. Un es izmantoju šo atraktīvo, pozitīvo faktu, lai 22. septembrī apvienotajās nācijās pasludinātu mūsu tautu par to, kas ņems un sakārtos tagad šo sistēmu. Nu, tas jau bija, protams, diezgan pārdrošs tāds solījums, ja? Bet kad jau tad, ja? Un šodien, kad es redzu tik daudz spēcīgs gudrus cilvēkus šeit, tad man vairs nešķiet, viņš nemaz varbūt tik pārdrošs. Jo es zinu, ka mēs esam stipri, gudri, mēs esam ļoti kolosāla tauta. Un ja mēs tikai tagad sapulcēsimies vienam mērķim, tad mēs to varam. Es to zinu, un mums viss ir, kas mums ir vajadzīgs, lai to izdarītu. Un jautājums tad ir, kas tad ir tas kopējais mērķis, ja? Kopējais mērķis varētu būt šis. Tā varētu būt šī saulīte, šī saules struktūriņa, kurā ir 14 stāti, tie ir matemātiski.
Un, ja kāds vēl grib viņus palasīt, šeit vēl ir lapiņas. Kāds vēl nav dabūjis? Vai ir pasūtīt apkārt? Un tā doma ir, ko mēs šodien te darīsim, ja? Tā doma ir tāda, ka mēs varētu šodien katrs paskatīties uz šiem stariem, padomāt, kas ir, ko es gribu darīt, kas man patīk darīt, kur es gribu savu spēku pielikt un veidot katru to stariju tieši schēmiski saschēmot un sastrukturizēt, ja? Kas tur ir vajadzīgs, ko tur vajag salikt, lai izveidot šo savu struktūru, kura varētu nomainīt augsto piramidālo, kura iznīcina dzīvību uz mūsu planētas, ja? Un arī mūsu tautu. Un tad mēs izlasīsim arī cauri tiem stariem pēc tam ātri, bet ko mēs varbūt nepaspēsim, bet nu, tas ir tā piramīda, vai ne, kur cilvēki ir apmuļķo viens otru, domādam, ka nu, viņi ir tādi. Ja tu neapmuļķos kādu, tad jau nebūs laba dzīve, ja? Tā tas ir ar to piramīdu, tur ir vergi, vērtivagari un vērtivori, vai ne? Un visi ir pārstrādājušies, visi ir noguruši, visi ir stresā un nav tās harmonijas un miera un mīlestības vīdes. Un piedāvām vēl mēs iznīcinām savu planētu un savu apkārtējo vīdu. Un tāpēc runa iet arī par tiem legālajiem, ne tikai kodola katastrofa avotiem, ja, kur ir jau mūsu sistēmā, bet arī pa visiem pārējiem vesela matrica ar visādiem katastrofāliem avotiem, gan pārtikas plūsmā, gan ūdens, gan jūs jau esat informēti šeit. Un tad tā jaunā saules sistēma būtu tā ekoloģiskā, ekonomiskā un sociālā sistēma, kas veidot to sociālo labklājību. Pagājuši, kad es viņu sauc par mīlestības ekonomisko sistēmu, bet šodien vairs tā netēvē, bet tajā, protams, ir iztikas minimuma garantija visiem un nejauki kaut kādu simts lapu, bet normāli tā, lai varētu sakarīgi iztika un objektīvas zinātnes pamat garants tieši tas, kad ir iztikas minimums, jo šobrīd mums ir tikai korporatīvais zinātniskais lobijs, jo ja tas zinātnieks nedabūs to savu maizītes, tad jau viņš... Viņam ir jāiet pakaļ naudai, un tā tas ir ar visiem, ja? Un cilvēki nav neatkarīgas sistēmas, jo šo modelu var arī piemērot katram individam, ja? Katram cilvēkam, ne tikai valstī, ja? Jo mums ir vajadzīgs viss šīs, lai kļūt par neatkarīgiem individiem, mums ir vajadzīga aizsardzības josla visos 14 staros arī kā individiem. Nu jau paliek višķiņi par daudz runāts. Bet vārds sakot, tā ir kompetence, kā orgāna saulē ar attīstāmu geogrāfisku kompetences karti, ja? Tai saulē ir kā globusam karte, un tu vienai var attīstīt kaut ko, lai pilnveidoties tā kā individs, vai kā ģimene, vai kā pašvaldības, vai kā geogrāfisku teritoriju, vai kā valsts, vai kā nācija, ja? Tur visu, un šodien tas piedāvājums ir, kad... Šodien mēs varētu nodibināt institūtu, un varētu cilvēku pieteikties, tur ceļo apkārt viens dokuments, kurā var pieteikties darba grupās. Kādam ir tas biedātais, ja? Nemaz neceļo, ja? Jā. Viņu vajag pasūtīt apkārt, ja? Lai cilvēki skatās un piesakās, pierakstās darba grupās apkārt. Ja? Un tad mēs būsim izveidojuši šodien Baltu Nacionālo Labklājības institūtu ar 14 fakultātēm. Un visās viņās ir dažādas darba grupas un pozīcijas, un tur jūs varat pierakstīties, un ļoti, tagad, kad mēs pēc tam veidosim šo loku, kur katrs varēs ātri kaut ko pateikt, ja?
tā saucamo diskusiju, ja? Tad ļoti īsti koncīzi padomājiet, kurš tas starīgs jums šķiet interesants un kur jūs vēlaties savu plecu pielikt. Un te ir tā dara struktūra, kā viņi tiek būvēta. Bet tā ir dabiski visiem saprotama. Un tad iziesim cauri katram tam stariņam, ja? Iziesim cauri viņiem, lai jums rodās priekšstats, kur jūs vēlaties un ko darīt. Nu, varbūt es vēl ātri parādīšu, šitas ir tā vienkārši, jo mums šeit interneta nav, tad es vienkārši nokupēju ātri, šeit ir informācija par to, kas tur jau ir tajos staros ielikts, ja? Tas ir no mājaslapas tikai teksts nokupēts, bet laikam tas būs pa daudz, varbūt. Bet, piemēram, otrais stāsts, kas ir satversme un tās kārtībā pieņemtie likumi, vēlēšana likums, agrārā reforma, izvērtmojas tarifi un īpašumu tiesības atteikšanās no partiju uzspiestās varas un tiesu sistēmas efektivizācija. Tad tur, piemērši, tagad ir, ka Dānijā notiek Lisbonas līguma ratifikācijas bez referenduma ietiesāšana, ja? Tā tas ir. Pie mums arī to mēģināja demokrāti.lv, bet Saima tika satversmes tiesā aizstāvēta, un galu galā tur iznāca tā, ka satversmes tiesa aizstāv, klaišu tagad pierādījums, ka satversmes tiesa aizstāv nevis tautu, bet tautas intereses, bet Saimas intereses. Bet pats galvenais, protams, ir tas pirmais stāsts, ja, ka mēs aktivizējamies tajā universālajā saules sistēmā, kur stiprākais siltumu un gaisa savots uztur visas dzīvības. Varbūt kāds varētu nolasīt pirmo stāstu, jo mana balss ir ļoti aprikusi. Pie kā ir lapiņa? Kas varētu nolasīt pirmo stāstu? Tātad, lai tik novēršties no piramidālās sistēmas, kuri vērgi, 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 kur mēs aktivizējamies saules sistēmā, jā, tā ir tā pirmā. Un otro es jau nolasīju, tas bija pa satversmi, un tur ir ļoti daudz materiālu tajā apakšlapā zīni mājaslapā, jā. Tur ir gan par to, kā Latvija pasargāt no globālā sabrukuma, kur Jānis Kučīnskis ir sarakstījis kolosālas grāmatas, un tur viņas atsaucas viņām ir ieliktas. Un kā Latvijas uzņēmuma peļņa tiek izvesta uz ārvalstīm, un kā darīt, lai tas nenotiktu, tāpat ir ļoti struktūrāli, par struktūrālo reformu noteikumiem, kas šobrīd visur, visu Latviju tagad ir struktūrālos Eiropas Savienības fondos. Pašai Latvijai nav nekā, tikai Eiropas Savienības fondi tagad mums ir pieejami. Un kas tad tas ir, kā tad tā, kas tad tā pa neatkarību valsti, kā vispār tas varēja notikt, tas jau smieklīgi vienkārši, kad pašiem mums nav nekādu līdzekļu vairāk. Un tāpat tās ir kopu ģenerāļa par trobu lekcijas, mums tur ir ļoti plašs lekciju cikls. Un tie īstenībā, kā radīt to globālo biorobotu piramīdu, ja, kur cilvēki tikai sako naudai, kur viņiem nav vispār laika. Tik niecīgu atalgojumu ir jāstrādā tik milzīgi daudz stundas, kā vēl nekad cilvēces vēsturē nav agrāk bijis. Un tāpat tās ir kolosāla starptautiska apvienība tukumā. Ja, juristu apvienība tukumā ir. Viņi saucās starptautiski apvienīgi par cilvēku tiesībām Latvijas nodaļu tukumā, un viņiem bija konference,
septembrī, kur tika diskutēts Gunta Ulmaņa 95. Gada apvērsums. Jūs zināt, ka Gunts Ulmans arī uztaisīja apvērsumu 95. Gadā? Kur zina par to? Paceliet rokas. Tas ir jautājums par mūsu vēlēšanu likumu, ja? Kad no demokrātijas mēs kļuvām par partokrātiju jau 95. Gadā, kopš tā laika mums vispār nav bijis iespējams demokrātiski kaut ko veidot. Līdz ar to, diemžēl, runāt par kaut kādu demokrātisku valsti šobrīd ir vienkārši smieklīgi, jo, kā šeit arī tulkuma juristi ir noformulējuši, tad 99% vēlētāju neiekļaujas taču partiju sarakstos, un viņi nevar vispār tad iekļūt ievēlētas tādā veidā. Līdz ar to tas ir ļoti nedemokrātisks process, un mums ir vajadzīgs īstenībā. Tāpēc ir tik provokatīvs nosaukums arī šim pasākumam Latvijas Republika, ja? Nu kā tā var vispār pateikt, kāpēc Latvijas Republika? Tāpēc, ka mums ir jāveido alternatīvā republika, ja? Jo patreizējās struktūras neaizstāv tautu, un tāpēc visi tagad ir aicināti pieslēgties šim Baltu Nacionālās labklājības institūtam un palīdzēt gan esošajām struktūrām, ja, saskatīt savas darbības ēnas puses un palīdzēt viņiem pieņemt pareizos lēmumus, vai ne? Pilnīgi tādā mierīgā ceļā, draudzīgi un bez kādas absolūtas, pat bez kādām milžu cīņām, ja, draudzīgi to var vienkārši vajag miermīlīgi uzrakstīt patiesību, sakārtot lietas, piedāvāt alternatīvo variantu, bet mums ir jāsaorganizējas un šīm struktūrām ir jābūt sakārtotām, lai mēs būtu arī gatavi visām likumdošanām, kas tiek pieņemtas šeit globālo kartēļu interesēs. Tāpat 4. Starts Latvijas Bankas funkcija atjaunošana, atbilstoši likumam Nacionālās valūtas Latvijas drukas atjaunošanas Latvijas Republikas teritorijā. Un tad pretam būtu divi procesi ir jāuzsāk, protams, kā jau neatkarīgai valstī, lai varētu sabalansēt beidzot. Jo, kā jau arī mums tur ir viena filma, kur viens jauns cilvēks ir uztaisījis video internetā, jūs varat pastīties mūsu mājaslapā, jā, viņš ļoti labi sastruktūrēs to banku traģisko stāvokli apklāstījis. Viņš ļoti pareizi pasaka, ka mums nav Latvijas bankas, tas ir falšs nosaukums uz šīs iestādes. Melīgs nosaukums, tā ir Eiropas Centrāla bankas filiāla. Tāpat tās kā Federal Reserve ir melīgs nosaukums virsū. Tas arī ir privāta organizācija Amerikā, kas savās interesēs tur darbojas. Tāpat tās arī mums Latvijā nav kārtība šajā jautājumā. Un to mums vajadzētu saorganizēties un pieprasīt, lai tas nokārtojas. Un tāpat tās antiglobālistiem ir ļoti labs video par to, ka jāglabā nauda ir Latvijas Republikas valsts bankā. Jautājums antiglobālisti piedāvā, ka tā ir hipoteka banka, ja? Bet es dzirdēju, ka arī esot Latvijas Republikai banka Citadele, kāda ir, es neesmu speciālisti. Kāds varētu? Pareks toksiskie papīri sadarbība, kurus mums jāsaka. Toksiskie papīri. Tur var būt vajag atkal darba grupu, vajag noskaidrot, kura tad mums tā īstā banka. Sadarbība sliktajā gabaļā. Un tā sliktā ir tā, kas valstī pārēc, kas ar tā Latvā tur vēl dārgāk laukīt. Latvijā nav nevienas Latvijas bankas. Tāpat jau nav neviena advokāta, kurš nebūtu juristu radinieks. Šī sistēma ir veidota uz korporatīviem pamatiem, kur tikai korporatīvie spēks. Tātad mums vajag sakārtot Latvijas banku, un viņai atkal atgriezt komercdarbības funkcijas, kas viņai bija Latvijas brīvvalsts laikā. Vismaz tāds priekšlikums varētu būt tās loģisks.
Es jau sāku Es vienu banku, vai pieņemsim pilsoņu bankas, ir tā tendence vedot cilvēku, teiksim, bankas, ko var vēl cilvēks, nevis kā dzīvošu korporatīvi aģenti. Jā, ļoti labi, visādi, jā. Palūkas bankas, ēdzīgas bankas un tā tālāk. Jā, tā ir perspektīva, jā. Protams, jāizstrādā, mums ir gudrs cilvēki, lai jāizstrādā kārtīgi pakete ar variantiem un uz priekšu. Un tad es jūs jau painformēju par vides problēmām. Tāpat tās ir milzīgs. Piektais stars ir arī militārais. Vai mums ir kādi militāristi šeit? Pacelies no droku. Īstenībā, nu, protams, vislabāk, visinteresantāk ir kaut kādās struktūrās, jo, lai to kādu ar kaut kādu ieteiktu, vai ne? Jo mums jau, jo īstenībā viss šitas ekoloģiskā vīdas degradācija notiek caur militāriem eksperimentiem, jo tur ir gan tās hard uzstādījumi, ja? Zinat par hard, ja? Kurkārs ir? Zenčs. Jūs par hard zināt, jā? Es šeit uzrakstīšu hard. Tas ir ļoti interesanti. Šitā bija, vai ne, ar diviem ā? Jā? Šito jūs paguglējiet, jā? Hard. Tas ir ļoti, ļoti spēcīgs vidas ietekmētājs, ar kuru mums viņi stāsta par tām muļķībām, par klimatu, nu visu, varbūt tur ir kāda patiesības, bet jebkurā gadījumā viņiem ir klimata iespaidošanas spēcīgi instrumenti, ar kuriem, kas ir kā militārie ieroči. Un šis ir visu pasaules jonosfēru aptverošs manipulācijas, jonosfēras manipulācijas instruments, ar kuru var radīt gan zemestrīces, gan tsunami, gan šo šausmīgo karstumu, kas bija, ja? Tuskuma ir tā. Viņu devā radīt no nulles, viņu vienkārši, ja kā purgāvas notiek mazā mērokā, viņi var to ar rezonācijas palīdzību, to pastiprināt un mums virsmu. Nu jā, paldies par papildinājumiem. Un tālāk mēs ejam pie, bet vajadzētu, mums ļoti vajadzīgi militāristi, ja? Lai mēs varētu ar viņiem sarunāt, lai viņi beidz lietot tos šausmīgos ieročus, jo tad ar to tieši tiem ieročiem var gadīties, ka tā pasaules dzīvības forma pastāvēšana beigsies. Un tāpat tās septītais stārs ir tautas veselība un pastāvēšana, sociālā drošība, atgriešanās tēvzemē, tautas rehabilitācijas, valsts programmas, Latvijas Republikas pamatiedzīvotāju apzināšana, tautas skaitīšana. Ja? Lūdzu, ja ir kādi cilvēki no valstiskām sistēmām šeit par to tautas skaitīšanu, kāds kaut ko zina, kad viņi notiks un... Un kā viņi ir sagatavoti, jūs ziniet, vai tur parādīsies vispār tie izbraukušie cilvēki, vai viņi jau tāpat tās pierakstīt adresēs un tāpat tās viņi neparādīsies? Viņi ir kādi aicināti pieteikties. Es šodien saņēmu pasē. Jā, es pieprasīju pasē, lai man ierakstu, lai es esmu pēc tautības Latvijas. Nav, un viņi atteicās par to ierakstu. Es atbraukšu no Itālijas, es jūs atzīstāšu, tāpat kā iepriekšējā. Tāpēc vairāk devāt vēl nekādas tavas skaitīšanas, bet iedzīvotāju skaitīšanas, kuriem principā bez tautības, bez noziegumu, tas ir institūcijāli tā kā. Es nevaru saprast, šajā jautājumā jāatbiežās, jo cilvēkam nav kaunība atķerēt. Jā, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Paldies par papildinājumu. Un ja mēs pazaudējam savu tautību, ja, tad tā lieta ir tāda, ka mūs jau vispār... tad jau var būt tiešām, ka šitas ir tāds biznesa projekts Latvijas valsts, vai ne?
Un šeit, šitos mēs izvāksim ārā, tie pārāk kriņķīgi un pieprasa visu kaut ko. Mēs paņemsim, atvadīsim ķīniešu koloniju ar dažiem Boeingiem šurp, vai ne? Tāpēc, ka mums nav vienkārši nekādas aizsardzības sistēmas uzlikts pret šādu, piemēram, akciju. Tāpat mums nav vispār aizsardzības sistēmas uzlikts arī pret pārtikas degradāciju, kas notiek. Un tāpatās, ja šie lielveikali pēkšņi būs tukši, tad vienkārši nebūs ko ēst tautai, ja? Un nav nekādas rezerves. Agrāk bija uzkrājumi 7-8 gadi kaut vai kaut kādiem produktiem. Nu, tātad šeit ir ļoti svarīgs stāsts, tāpat par tautas, tur ir jāveido atgriešanās tēvzemē programmas un rehabilitācija, jo visi mēs esam ļoti noguruši, jo šitas stress, šitā šausmīgā sistēmiskā valstiskais terors, kas ir noticis pret mums kā cilvēkiem šo 20 un vēl vairāk kādu laikā, ja? Mums ir vajadzīgs rehabilitācijas laiks. Vismaz kādu 3-5 gadi, ja, kad cilvēkiem vienkārši vajag atkopties, veselības atkopt, un tāpēc mums ir arī ļoti jāsakārto tas sociālās drošības stāsts, lai būtu tas iztiks minimums, lai cilvēki var atkopties, lai var atkal iestāties laiks, kad cilvēki arī var harmoniski dzīvot. Un tāpat mums ir sadarbība ar Latvijas sociālo reformu biedrību, ja, kurā ir ļoti praktiska pieeja patreizējai situācijai, ļoti pakāpeniski arī domāšana, nevis tur visu uzreiz jāmaina, bet skatoties uz patreizējiem likumiem, aizsargāt to, ko vēl var nosargāt, un arī ar sociālo reformu biedrību ļoti labi ieteicams sadarboties. Un to jūs visi varat redzēt tajā apakšnodaļā zīni, un tur arī var nolādēt viņu PDF dokumentu. Un tad ir ļoti interesanti stars kultūra līga, kas ir izšķirošais stars, lai nomierinātu nacionālo jautājumu, par ko Indulis... Ilgots, par ko Ilgots tikko izteicās. Un nacionālais kodeks. Kā jūs domājat, kas sliepjās ar šī vārda? Tur sliepjās ar tā vārda ļoti daudz, kas vai ne? Jo tieši tā kā Ilgots pateica, tas ir ļoti svarīgi mums tautīt, lai mūs nevarētu tā vienkārši pārvērst par pelēko vergu masu, lai mēs zinātu, kā mūsu tautai iet, kā mūsu tūkstošiem gadu izturējušai tautai, vai mēs plaukstam, vai mums iet labi, vai mums būtu kaut kāds fórums, arī apzīmes, kā mums iet, ja? Tur ir jābūt nacionālam kodeksam, tur ir jābūt zinātniski sakārtotam. Gan genētiskajam, gan valodas, gan paauču ciklam. Ja? Tas viss mums ir. Mums ir tagad viss avancētākās iespējas, kādas agrāk vēl nekad nebija. Gan terorizēt no valsts puses, gan sakārtot. Tāpēc mēs varam to izdarīt, tikai vajag organizēties. Ja? Un tā apzinātā identitāte ir vien svarīga, lai varētu visas tautas mūsu teritorijā justies labi. Ja? Un tāds, pēdējais mīlestības stars viss šīs kultūra pārstāvu kopas apsildīja. Un, protams, ka katrā tautas teritorijā tā pamatiedzīvotāja tautas kultūra ir kā Margrietiņas centrs, ja, kurai ir lielāka iespēja dominēt šo teritoriju. Un tas ir pašsaprotami, tas ir likums sakarīgi. Bet, protams, ka cieņa un mīlestība ir pilnīgi visiem. Pilnīgi visiem, ja? Un tur arī iestājās šis miers, kad visi cilvēki var justies mīlēt, lai kur viņi nebūtu. Bet ir sistēmiski domāša, man rūp, kā iet tā vai tautai tavā zemē, un es darīšu arī daudz sistēmiski, ja? Lai visām tautām sakārtotos šīs vides, lai visi varētu justies, ka viņi arī grib atgriezties tajās vides, bet darba ir ļoti daudz. Un devītais stāsts, tur mums vēl nav īsti neviena speciālista, varbūt šeit ir kāds speciālists, tātad viņš skan tā. Latvijas Republikas inventarizācija, zemes un īpašuma, rūpniecības un ražošanas nozara inventarizācija. Latvijas Republikas bazāla pašnodrošinoša iekšējā tirgus taisnīga izveidošana uz likumīgiem pamatiem. Darba tirgus.
arī. Tur ir, protams, atkal ļoti plašs stars, jo visi šie stari ir tikai pamatstari, tur jau tas ir staru veidojumi, tur viņi ir pilns īstenībā, ja? Un tur vajag tiešām, tas ir ļoti, ļoti smags stars, tur vajag ļoti smalki izdomāt, kā atkal izdarīt, lai cilvēki visi ir domāju uzdos labi, ja? Jo izmaiņas būs atkal vajadzīgs, bet galvenais ir jādod risinājumi, kuri būs pieņemami jebkuram cilvēkam, pat ja viņi būs mazāk izdevīgi kādam nekā agrāk, ja? Tā varēs likties, bet uz tā pamata, ka mēs dabūsim jaunu sistēmu, ja? Kurā cilvēkiem, kāda ir tā jaunā sistēma? Jaunajā sistēmā cilvēkam nav jāstrādā īstenībā vairāk kā vienu nedēļā tādu smagu darbu, ja? Lai saņemtu labu, labklājību nodrošinošu algu. Un pārējās dienas tu vari darīt ļoti daudz citas lietas, ja? Tu vari paši izglītoties, tu vari par savu ģimeni rūpēties, tu vari par savu apkārtējo vidi rūpēties, tu vari iet trenēties, tu vari iet, nu, taču ļoti daudz, ko cilvēkiem ir jādara, lai būtu harmoniska dzīve, un arī galvenais arī atpūsties, vai ne? Un tad beidzot mēs varēsim arī dzīvot tik ilgi, cik daba ir paredzējis, lai mēs spētu dzīvot pie šī šausmīgā stresa, kas tagad ir. Tāpat tās tagad ir ļoti svarīgs stars, ir, protams, 11. stars tautas izglītības programma, kas veicina bagātu garīgo pasauli un nodrošina materiālo vērtību pārpilnību, plaukstošu tautsaimniecību un izdevīgu ārējo tirgu, ja? Mums ir izveidojušās ļoti daudz jauki fórumi internetā, kā tautas fórums un tautas skola un tava skola un daudz cits arī 99 balta zirgi, ja? Un tur atkal ir vajadzīga aizsardzības sistēma. Jo, ja šī sistēma tais no mūsu bērniem, bērnus, ja, kurus mēs izpārkot nesatiekam gandrīz, ka viņi jāpēc skolā visu laiku, un tur viņiem māc kļūt par to kādiem individiem, kuriem nav savas pašpietiekamības, tad ir jābūt aizsardzības joslai, kur vecāki var ņemt bērnus ārā no skolas, un tā nauda seko viņiem līdzi, ja, un pašorganizēties un taisīt savas skolas vietējās, kur mums arī ir piemēri jau daudz laukos, kur cilvēki to dara. Jo citādi sistēma mūsu bruks un pataisīs tiešām mūsu bērnus, kas jau lielā mērā ir noticis arī Skandināvijā, kur bērni ir tik ļoti īpatnēji, ka viņiem vispār sabiedriskie jautājumi neinteresē, ja? Jo līdz sevišķi tas viss, tas ritmiskā mūzika un tās multenes, tās hipnotizējošās, ja? Viņas jau uzreiz sagrauj tos cilvēku pamatus diezgan pabriesmīgi, un kad tie vecāki tik noslaugoti un viņiem ir jāstrādā tik daudz, tad viņiem tie bērni ir jāstāk pie tiem televizoriem un datoriem, un ir sevišķi mīļie puikas, viņi sēž vienkārši un močī un šauj cilvēkus nostajā datorā, kā vēl nekad agrāk cilvēki nav bijuši trenēti tik daudz šaut kā bērni, ja, uz citiem individiem, kā tagad puikas tiek audzināti, ja. Un tā ir šausmīga traģēdija, kas notiek, ja, un tāpēc mums ir vajadzīgs aizsardzības joslas tur, kā mēs varam savus bērnus pasargāt no tā. Un tur ir atkal vajadzīgi spēki, kas to saorganizēs šo stariņu. Tāpat 12. stars. Tas ir, varbūt tās jūs arī pamanījāt, kad tikai dažas dienas apakaļ izveidojās tāds portāls ugunskurs.lv. Un tur ir jau tāda tā kā mēģinājums, tāpat tās kā tautas formā un draugiem.lv, ja? Tur var veidot darba grupas, tur var izveidot savu profilu, kur tu aprakstro savas kompetences un ko tu gribi darīt. Un tas ir tas, ko mums arī vajag. Mums vajag vēl spēcīgāk izveidot sistēmu, ja? Jo tās tomēr visas ir nepilnīgas, tās minētās, tikko pieminētās. Bet, lai cilvēki varētu paši organizēties un pēc kļūt brīvi, ja? Lai neviens nekontrolē, ko tu drīksti un ko tu nedrīksti, tādā, kā sacīt, jāsaka, protams, ir jābūt ētiskajām robežām, bet šobrīd tās robežas ir savādākas, jo cilvēkiem vienkārši, ja nav naudas, nekas arī nenotiek, vai ne? Un šeit ir jābūt tādai sistēmai, kur cilvēki var savu enerģiju arī bez naudas. Un tāpēc lūdzu pasakiet, vai ir kādi cilvēki, kas māk veidot tādas datoru programmas? Ir mums šeit tāds speciālisti?
Bet, ja kurā gadījumā, kamēr mums nav uztaisīts tās programmas, jāizmanto ir tās esošās, ja? Un tur var iet pie šo pie draugiem.lv, var iet pie tautas fórumu un palīdzēt viņiem veidot vēl jo spēcīgākas tautas atvērtu avotu sistēmas, caur kuru tauta var ievadīt savu kompetenci un pieredzi, bet arī kontrolēt pašu valsti caur šo atvērtu avotu sistēmu. Var sazināties arī ar valsti. Un, piemēram, pateikt, mani interesē tas un tas, es gribu uzzināt tas un tas, cik jūs tur nodokļus esat paņēmuši šogad, cik jūs, kā jūs viņus lietojuši. Es labprāt atliktu tipa 5 stundas nedēļā šitiem jautājumiem, ja? Un tev uzreiz valsts piesūta, paldies, ka tu pieliec savu darbu, lūdzu, šeit tev ir kodiņš, tev ir tas un tas, ja? Un tā mēs veidojam sadarbību, ja? Tas būtu forši, vai ne? Un tas ir tikai viens piemērs, tur var kā sacīt, jāsaka, kolosāli sakārtot lietas, jo tehnoloģijas mums ir moderni ļoti avansētas. Un 13. Stāsts – Latvijas Republikas tautas kontrola struktūra, kas pārdraud vēlēšanu, mēdiju, universitātāšu un skolu, tiesu, valsts kontrolas un saimas darbu. Reāli nodrošinot, lai Latvijas valsts suverenā vara pieder Latvijas tautai. Tātad Latvijas Republikas tautas kontroli, ja? Lūdzu, neasociēt viņu ar nekādām partijām, kas te izdarīja savus mēģinājumus, jo šitas ir tāda cerība, ka tur varētu būt tāda pozitīva un visu respektējoša un ar cienīgu attieksmi sakārtojoša tautas kontroli, ja? Nu, darba ir pilnas rokas, bet kaut kas taču ir jāsāk ir darīt pareizā virzienā, tāda ir tā doma, ja? Un šeit mums ir sadarbība ar fonds Auseklis, kas pieteicās, ka viņi vēlās jau sākt izveidot schemātiski šīs tāda funkcijas. Un tāpat tās caur šiem atvērtā avotu portāliem, ja? Tur vajag veidot sadarbību, lai veidotu sadarbību ar valsti, lai pilsoņi var sākt piedalīties visos šajos valsts vadas procesos un kontrolēt viņu. Pēdējais, 14. Mīlestības stars. Mīlestība pret zemi un tautu. Mīlestība pret visām tautām. Es sevi, tevi, jūs, pasauli, mīlu tā, kā zāle auga. Un mana tava jūsu pasaules mīlestība pilda mani. Un vienīgi tautu mīlošajiem ir iespēja lēmt, vadīt un kontrolēt tautas un zemes pārvaldes. Ja tas tā būtu, iedomājieties, ja tas tā būtu, cik labi tas varētu sakārtot, un to var sakārtot, to var izdarīt, mums ir visādi veidi speciālisti tagad, ja? Tikai vajag pareizā virzienā strādāt. Tātad es esmu ātri izskrējusi cauri šiem stariem. Šeit vēl ir citi daži stari, kuri vēl nav papildināti mājaslapā. Tāpat tās kā šeit ir vides audzējoša moderna enerģētika numur 10. Sestais ir mieres, harmonija un balans. Tas ir tas stars, kas ļaus ikvienam staram būt kontaktā ar visiem pārējiem 13 stariem. Un baroties no visiem tiem 13 stariem ar informāciju, ar vajadzīgajiem resursiem. Tāpat tās kā viņš, tas viens stars dod visu vajadzīgo atbalstu pārējiem 13, ja? Un tas ir tas balanses stars, kur atkal ir vajadzīgi speciālisti, kas māk sabalansēt visus spēkus, ja? Tas arī ir milzīga māksla. Un tāpat tās cilvēkiem radīt balansu savā dienas ritmā un savā personīgajā attīstībā. Un lai mūsu harmoniski tie procesi noritētu ar vien vairāk. Vēl es kādu staru es aizmirsu? Es nevaru piebildu gribētu. Jā, lūdzu. Nē, piebildu. Jā, lūdzu, Jūri. Vita teica, ka tas tā būtu. Nu, tā tas, mēs par to tā kā sapņojam, bet vienkārši. Tā, mēs esam tik tālu no tā, un mazliet arī tas viss kaotis, ka
mums ir jāatzīst, ka kaut kas ir galīgi šķērsa mūsu valsts pamatos. Varbūt tās, ja skatās senās baltu kultūras, kas vēl ir vai no Urāliem, vai tur nāk, vai ne, viņiem bija pavisam vienkārši tas baustus, tie baušļi vai tie pamati bija domā labu, runā labu un dari labu. Ja, tas ir kodi jautājums. Ja man, es mazliet garāk. Man iesip tā liela plīte, es dabūju no fabrika, bija vienā tādā sajiešanā un runāju par to, ka jāpanāk ir vienošanās ir starp arotbiedrībām un valsti. Un fabriks tā izšauda. Viņš bija nokaitināts, vai viņš saka, vienošanās tas ir štrunts. Vien nav vienošanās, ja es tev saku, es to izdarīšu vai atnākšu vai atmestīšu, un tas ir štrunts, es to neizdaru. Es tev iedomam ceneri, es tev atdošu, bet tas ir štrunts, tā ir tikai vienošanās. Nu, tad jau nevar pastāvēt sabiedrību, tad šitie visi. Tad šī rodītē nekāds saites nav starp tiem, ja vienošanās starp šo elementu ir štrunts. Tad viss sabrūk vienkārši. Tā kā tās, nu, labi viņš būtu sacementēts, es nezinu, no augšķījās vārši sacementēts, tas cement gabals nokrīt zemē un sabrūk, jo vienošanās ir štrunts. Bet tāpat tās, ja pamatā ir, ka cilvēku cieņi neaizskaram, es nevaru taču melot un aizskārt savu cieņu. Tāds vienkārši uzskats, tas varētu būt tevs pamatos. Un par mūsu pašu poikām, par Neo, par to atvērto sabiedrību. Mēs esam tik atšķirīgi te patās no citām valstīm, Somiju, Igauniju nerunājot. Tas, ko poikām stāsti, es ie internetā, es izlasu par Igauniju visu, cik katrs no ierēģiem saņem, kur ir kāds koks nocirt, cik tur vietā iestādīt, un tā tālāk, kā tur tās te ņemās. Es varu priekšlikumus likumiem, es varu visu to redzēt. Ja man jāskatās, ir Igaunijas budžets, es ar visu savu izglītību, es momentāli uzreiz saprotu, kur aiziet. Skatos mūsu budžetu, es strādāju Rīgas domē 10 gadus, es neko nesaprotu. Tā tur ir tas saķemēts, satamborēts. Mana vienkāršā cilvēka izglītība, mans matemātiķis vai kas tur patents zināšanas, man nepalīdz saprast, man vēl kaut ko papildus kaut kādu gudrību. Kaut kur aizkulisēs jādabu, lai saprastu, kā tad galā tas budžets Latvijā ir taisīts. Un varbūt tas ir tas, ko es pašā sākumā teicu, no Čakstes teiktā. To, ka Latvijas veidoja biedrības, bet tikai biedrības Latvijā atdeva varu politiķiem. Un pie šodienas tehnikas, pie iespējas manipulēt ar masu apziņas. Un tad klāstīt, ka tauta pati ir vainīga, viņi tos ievēlēja. Vai es esmu vainīgs, ja man sasien rokas un kaut kur aizved piesien? Nu labi, es vēl varu, Jānis ieraudzīs, atnāks un atsies man maļā, bet ja man ir sasiet smadzenes, es to neredzu, un Jānis tad tā nojaušu, nezinu, kā tās smadzenes ir satamborēts, vai man var pārmest? Es ticēju neuzmanījos, man vienkārši nokodēju smadzenes, un tās kodēšanas iespējas ir. Šodien mums arī latviešu valodā ir grāmatas par tām un par to cilvēku brīvu apziņu un tā tālāk.